Jā, tur ir gauši iestatēts. Jo es domāju, jāši, nu kā mēs sākam šeit, šitais, kaut kā šitā izskriet. Tā, tev ir teikt. Nu, viennozīmīgi jāskrien ir šādi, jo, kad tu skrien atpakaļ, tad tu var izmainīt savu maršrutu, lai atskriet atpakaļ. Reku, tu var brutāli pa taisno atskriet. Tu vari šeit vākt, var šeit vākt, un tāpēc droši vien atkal diezgan taisni ir jāskrien uz šeieni. Tā kā mēs pagājušais darījām bez mazvē. Un kā mēs pieņemam 51, te var tikt trekt caur šeieni, tu aizskrien šeit, čink. Un tu šitā te skrien. Nu jā, tāpēc es saku, jo tu padomā, cik te ir no šeienes līdz šeienei, droši vien ir pusotrs vismaz kilometrs, un tad vēl atpakaļ uz šeienu, kas ir vēl kilometrs, tad lai tad mums šitas te punkts izmaksā kaut kādi 2,5-3 kilometri. Ir nekvi pa augšu. Jā, tad tas droši vien mums ir jāizslēdz, lai arī cik skaists tas objekts būtu. Tā pa augšu. Tas ir lai atpakaļ skrietu arī. Vēlāc, mēs paskatījām. Jēzus! Laidē! Saskrējies! Mēs tieši šeit taisam. Mēģi uz beigšu drumā pa diagonāli skriet. Vienam kādās ar pašmiķu vielas. Ja! Uzmanīgi. Nav jau tā, ka te ir stikli. Ir burkas un šis ir tās labs. Ir tur stikli, jā, baigi daudz. Silti? O, jā. Tā. Tā, jā, reik uzvaldēt. Opa, opa. Sešniekiem šis maršruts vajadzēja šo, kā lai saka, iemīt. Jā. Mēs šķinam uz 41. Vienkārši taisni. Jā. Šī aizskrēja pa purvu. Droši vien. Uz to 31. Jā. Komitments. Pirmais tāds dodžī pasākums. Ar vai ne? Ar vai ne grāvis. Un tur varbūt pāri grāvim. Varbūt būs, bet kā vajadzētu būt. Sekojiet līdzi. Oh, oh, oh. Thank you very much. What? Nekāp trišu. Tāpēc tas jau tikai nozāģēts koks. Mēs esam šeit. Tur ir vēl viena taka. Jā, un skatīt te. Nu labi. Ceram. Davai. Šeit mēs esam skrējuši. Nu šeit varbūt, bet ne no šeienes. Zemes sliekšņa stūras. Kas mums rakstīts, tas pēc norāda. Kā mēs iegājām? Jā, tieši. Tāpēc viņš tur aizgāja, laikam, jo tur ir tāda platāka taka sākumā. Mīnus tavam Martiņam tās, ka viņš... Tiešās nus? Jā. Mēs, laikam, viņu tā nebakst. Nu, mums ir aiz līkumiem vēl, redzi? Jā. Bet tur izsās, ka sākumā jābūt ir klājumam. Te ir gājuši, es redzu. Protams, palaidīsim jāatpa priekš. Re, kur?
Oh. Oh, tieši uz ceļa. Vai ne, tur bija tā tie kaut kādi torņi? Ah, un tad mēs tur kaut kur pa taisno gribējām. Tur kaut kas slikti bija. Nē, mums bija šotubai. Tur bija vajag rūmi kaut kādi. Beidzās ceļš. Un tad priekšā. Reku, tur varbūt, āre, kur ir. Ha! Es biju domājis tā kā, ka būs bišķīt. O, viena ūdens pudulīte. Jep, jep, jep. Vai iezīmēt, bet... Jā, jā, taka, ne? Šitā ir taka, laikam. Jā. Te ir lauks. Nu tā izskatās, te ir baigi daudz iebraukts. Ā, nu, lauks, bet mums principā vajag tur. Pareizi. Ka? Nu viņai tā kā vajadzēja būt... Ā, īstenībā pa mežu laikam viņai sanāk vajadzēja būt. Viņai jau kā pa mežu iet. Jā, jā. Jā, tieši tā. Tādi mežoņi. Bet reka, ar velo te ir braukuši. Un tu izskries jau kurā gadījumā, redzi. Nu labi. Jā, un reka, mēs pievienojamies pareizi. Tas ir. Ā, un reka, kur... Objekts, ne? Reka, tas objekts. Jā. Jā, tas pareizi. Un kā tu gribi? Jo pa vidu es nezinu. Redzi, te nav iezīmēts nekas. Bet reka, apsēs. Pa šeit ir. Nu, jā. Tāds viņā bišķi priekšā ir. Tāds viņā šeit. Te ir tas pipīts, lai jau šeit no šeit. Reka, priekš bišķi. Reka, labi. Tu tur ķipi ir. Es labāk aizskriešu līdzi stīgai. Ne? Jā, man ir vēl kā jādīt. Reka, tas ir pirmā stīga. Nav iezīmēts šeit. Tā. Vēl nākamā šķērsiela un tad grāvis. Par šito pašu skrienam ārā, es domāju. Jā, tā arī. Mums vajag šito pirmo šķērsielā. Bet tur, kur grāva, kaut kāda taka ir iezīmēta. Tur it kā izskriesim uz ceļu. Sāli. O-o. Ā, nē, puh. Kabatiņi bija vaļā. Mums vajag... Tipa līdz krustojumam, ja? Un tad domāt, kā tikt pāri. Mēs esam šeit, tikt kru. Mēs esam šeit. Šeit. Un mēs tu tur varot ārā, jā. Mums vienkārši nevaru tā. Jā, tur es nevaru. Vienkārši leja līdz krustojumam. Bet tad mums šitas te, redzi? Šitie tu būs iekšā. Kāpēc? Un tāpēc, ka mums ir otrā pusē. Nav otrā pusē. Mēs ar viņam šērsojām pāri. Mēs esam šeit. Ā, īstenībā, jā, mēs esam pirms tam. Pāri. 56. Grāvju satece. Nu, es teicu, ka... Bet mums vajag kaut satece. Bet reka satece, mums ir vajā. Bet mums vajag... Tāpēc, 50 te. Nu, mēs esam kaut kur šeit. Mēs esam pie... Redzkajam šeit te. Pretī ir jābūt šķībam grāvim. Jā, bet redz, viņš ir vairāk otrā pusē, skaties. Nu, labi. Apas ir tajā pusē. Un... Bet redzēt, šeit apakaļ, bet netik pāršais, kur...
Well, that is very sad. Man šķiet, ka mēs esam garām. Ka tas bija tas, kur mēs... Ir? O! Oh. Aizmirst, ko es teicu. Un kurā pusē? Ko tad? Piepikstināju? Jā, jā. Tā. Mums vajag taisni vajag. Pa to, pa to. Jā, jā. Tā ir 5, 5 minūtes. Mēs ejam arī šeit, labi. Viņš ir sarežģīts vēl var, ja? Esam pusē. Veikuši droši vien 17,5 km. Jā, ir ok? Jā, tā kā atkal pēc štriķīša bija 16. In reality? Nē, nu, pusotrs kilometrs tikai. Tā kā... Labi izvēlējāmies grāvs šēsot. Jā, vien vēl nesapēc, kurā vietā ir grāvs un kas notiek. Re, kur redi? Rūti iekšā? Jā. Tāpēc, ka mums ir uz... Labi, mēs šķērsējām pirmo šo te krustējumu. Nē, mēs esam tagad te. Jā, vidēj, tas kā nemiešā. Nu jā. Mums ir bedri jā, ne? 57. Ziemeļ, rietumu, paugura. 59? Mēs jau tikko bijām. Ā, ups! Reku ir priekšā. Jā. Es tev domāju, ka tas ir jau tālāk. Jā, nu, cik īsā uz tā ir vēl palikuši. Skogs parks! Smugsparks? Jā. Rietum vai austram pusē? Rietum ir. Bet tā rietum bed, rietum vai austram pusē? Rietum bed. Ā, tad mēs esam rekur. Ā, pak tā ir pa taku. Aizrodās ir taku. Te. Nē, izrādās tur ir taka. Redzi izīmēt? Kur tur taka? Tas malnais figņi. Tūčne. Savu sēk ārā pa šito stīgu, kura bija. Jā, mums vajag tur, kur bijām. Tur, kur tie riteņbraucēji brauc. Jā, tur ir kai? Tāds garās distances sākās rīt. Tur bija gara, gara, gara. Tiešām gara. Līdz ezeram. Tā. Kaut kur uz priekšu. Jā, iespējams, ka tur. Es priekšu. Saslapinājām galvas. Apveicinājām prātus. Šis ir tāds uzreiz vienkārši iedot tādu bonusiņu. Tāds patīkams atspirdzinošs. Tā, un tagad vienkārši jāskrien atpakaļ uz to depresīvo tākunga rezaru. Nē, sabi ir iekš atkal sūdu. Kurpē? Jā. Pie nākamā punkta. Nu, pagaid, daudz? Nu, kreisie kāja tagad kaut tur. Nu, tu vai ātri novalcis, nav jēga tagad zaudēs laiku tev vai tur. Iespējams, ka sabirs vēl, bet nu ko darīt. Kāds kilometri? 17,5. Tagad mēs esam 20,8. 3 kilometri esam 25 minūtēs vēl skriešu. Mums ir jāskrien 8 kilometri stundā. Kas ir 6,5? 60 līdz 8. Nē, būs 7. Augšā un bedrē droši vien. Šeit laikam kaut kā. Uj, man ir kaut kā. Nekas te nepatīk. Atradu, jā. O, bedrē indeed. Gaidu. Ča. Es jau skatēju pareizi. Tā izskatējām ārās, to pašu mēs izskatējām. Tā labi. Mēs esi šķiet. Teorētis, mēs varētu kaut kur tur. Jā, tā kaut tā ir.
te. Nu, un laikam līdz ceļam, jā. Es arī tīk iegūvam. Nē, es domāju, tas otrā. Mums ir pusotra stundi. Mums ir atālis. Mēs tā ko daudz nevaram izmainīt. Kādu no tiem bilniekiem nepaņemt. Nu, pats saprot, priekšā lidost. Vai es tādā pēc 64? Labi, tā ir 3 baigi tūk. Nu, bet kur? Lot kur? Tas atkal. Kā? Atkal tur? Pa šeieni. Jā. Tas nav, bet, nu, man šeit, ka tas nav tuvāk. Otrkārt, mēs nemaz 48 neņemam. Mēs ņemam 46. Nē, nē, sāk, mēs teņemam augšē, jau 63. 68, 46, vairāk. Tas ir tā, ka mēs pieņemam to zelu okru. Es sapratu. Godīgi šeit esi tev pazaudējis. Esmu šeit. Tās te izvēlēt. Parādi. Mēs izskatījām tur cauri. Ā, tu atkal esi pagriezis. Jā. Krustojumā pa labi, tipa, ja? Jā. Starp šitiem punktiem mēs ieguvām. Jā. Pa kreisi gar šosē vai pa kreisi gar tāku? Kā jūties? Nē. Jūtam sērts. Tā minūtes mūžīgais traukums. Cik sērts? 7. Mēs varam bišķīt lēnāk. 6.20. Mums līdz 7 vajadzētu turēt, jo zini, kā sādāk, kad nokāpjam no ceļa, mums uz tempis jau ir uzreiz 12. Tā kā normālā svelmē. Tam pašam sirds 170. Jā, 170. Nu, 173. Tā kā. Es laikam arī par daudz saēdu tikko. Pēc līkuma. Un tieši līkumā, kaut kur iekšā šajā te, tur droši būs klājums aiz šitā. Kāda jaunaudze. No. Jā, es tā skatos. Es eju pa kaut kādu savu veidu taku. Jo šeit mums pāri nevajag. Es domāju, ka mēs sākojam šeit. Nē. 2.50. Nu, mēs joprojām esam bišķīt priekšā grafikam. 24.6. Tagad es spiegā sapratu, ka mēs nenovilkām 32, bet 30. Jā. Un sanāca 30. Fu, un pusē, un mēs bijām 17. Puse. Tā kā, 6 km vairāk. Nu, tad bija mērķis 25. Nu, ja mēs noturam tēmu. Nu, mēs tur beigās varam tur kaut kādu minimālu redzi, ka tur ne uz cāniem, bet par to taisno ielu. Jā. Bišķīt jau tas dod. Čau! Ziedojam to minūti cāpurēm. Jā. Punkts ir tur. Bet te var piekļūt ūdenim. Jā, es redzu. Es uzēdīšu marmelādi. To marmelādi varot iedot? Jā. Nē, vienkārši pēc tam tev ir tas un vairs nekas. Tam ir jābūt pēdējiem. Pareizi, ja mēs uz upi paliek tur. Jā. Mums nav apiešu tā te. Nākamajā būs 44. Pies un 7 minūtes.
Nu, lopšiem, tie 7 km arī kaut kādi ir. Tā kā, no slacking, nedrīkst. Un tad 39 arī. Wow! Nu jā, tev saistīm. 4 nevar ņemt. Un droši vien arī 3 nevar ņemt. Pa 33 jāskatās. 34 mums jāņem, jo mums tur ir jāskrien. Mums nav jēga taisni skriet. Nē, nu ir grūti. Vēl nemirstu. Galva dūla. Tas laikam karstums, jo tas laikam tāds daudz domāšanas kļūdas. Mums laiks pietiekami. Mums ir 35 minūtes. Izdomāju, ka izskatīšu bultu. Izskatī abas. Akmens ir zeķē. Tu to savu monstru iebombīji? Monstru iebombīji? Un tev ir ūdens? Tev beidzās ūdens? Jā. Padzeries. Jā. Tev te ir jau pašā? Man kā te ir. Nezinu. Nu, var teikt jau tā, mēs esam izniekojuši 2 minūtes. Es te neredzu sētu tādu. Nu, kaut kas te neatbilst. Te? Ablums? Vai tur var? Ceris, ka sāds it kā nav. Nu, tāpat vēl kāds divīts vienrīz. Ko ne? Saka, vēl tāpat kāds divīts. Taisās divi skrienoši līķi. Nu, praktiski viens. Nē, es mirstu. Esmu ļoti nopusis. 8 minūtes. Jā. Visi tā negribīgi. Girt? Girt? Visi čotka. Izlasi. Tas pakā. Aiziet tā. Vēl vien apu. Jānis. Tik nākamie sasties finišu. Kokmuižas 4 stundu distance. Daušies startā 12. Dienā. Tagad, kad ir pusotra grāda siltāks, sasties finišu. Pagadām vēl tur. Jā, pilnojās. Tūlījām. Šīs te komandīs, kas ļoti laidzīgi finišēja. Jā, finišē, ka tiec! 34,2. 32,99. Un uz 4. vietu pabīdot tā, kur skrējie 3. Nu tā, piebeidzām. 34, 34. Jā, kurā gadījumā lielākā distance līdz šim. Jā, ķermenis arī to jūt. Rezultātus mums laikam... Nē, hokejs. Nekā rezultāti.
Un kā mums te gāja? 10 no 26. 97. Ui, bet tu paskaties, viss, ko mēs tur nogriezām, ir pirmā vieta. Jā. Kā reāli pirmā vieta ir. Liedeg 35 ar 82. Mums tikai nebija jādod, vai ne? Nu jā. Lai video arī ierakstīt. Šī ir mūsu pēdējā skriešana arī. Nē, nē. Vēl ir augusts. Jā. Un vēl ir.